Re, viss ēters ir te! Francijas prezidenta vēlēšana pirmajā kārtā uzvarējis pašreizējais Francijas prezidents Emmanuels Macrons ar 27,8% un labējā kandidāte Marine Le Pen ar 23,1%. Otrajā kārtā pēc divām nedēļām starp abiem tiek prognozēta ļoti sīva sacensība un visa Eiropa ar bažām gaidīs, vai par Francijas prezidenti nekļūs Vladimira Putina apbrīnotāja Marine Le Pen. Esam sazinājušies ar mūsu filmēšanas grupu Parīzē, Ilze Naglu un Ivo Žepicki. Jūs sveicināti, ja atminamies tieši pirms 5 gadiem. Šāds pat duels. Otrajā kārtā bija Macrons un Le Pen. Saki, vai un kas šajā reizē varētu būt citādāk? Sveiki, kolēģi, sveicināti skatītāji. Jā, nu, pirms vēlēšanām bija pat vēl lielākas bažas, ka Le Pen varētu iegūt vairāk nekā Emmanuels Macrons, vairāk balsu, jo viņas reitingi sāka ļoti strauji kāpt pirms pašām vēlēšanām. Bet nu, tas nav noticis, kā jau tu tikko minēji, tad Macrona pārsvars pār Le Penu ir, un faktiski tas tagad ir lielāks nekā bija pirms 5 gadiem. Toreiz tas bija nepilni 3%, tagad gandrīz 5%, bet jebkurā gadījumā tas nav daudz. Un šīs te pirmās kārtas rezultāti arī parāda, ka galēji labējie Francijā kļūst arvien populārāki par Marine Le Penu un Eriku Zemūru, kurš ir vēl ekstrēmāks labējais. Kopā pa abiem nobalsoja 30% vēlētāji. Un Le Pen arī cer, ka otrajā kārtā Zemūru vēlētāji balsos tad par Le Penu. Un uz to viņi arī aicināja savā vēlēšana nakts runā. Lūdzu, paklausīsimies. Saicinu visu franču tautu no visām pusēm, labējos, kreisos, visas izcelsmes franču tautu pievienoties šai lielajai nacionālajai un tautas sapulcei. Kopā ar pārliecību un entuziasmu mēs uzvarēsim, lai ieviestu lielas pārmaiņas pārvaldībā, kas Francijai ir nepieciešamas, lai ievestu mūsu lielo valsti 3. tūkstošgadē. Slava Republikai, slava Francijai! Marine Le Pen vismaz savos izteikumos ir kļuvusi mērnāka, apdomīgāka, un prognozētāji ir izrēķinājuši, ka šoreiz vēlēšana otrajā kārtā sacensības starp viņu un Macronu būs daudz, daudz sīvāka nekā pirms 5 gadiem. Un es arī vaicāju politikas profesoram šeit Parīzē, ko Le Penas ievēlēšana, ja tāda notiek, nozīmētu mums pārējiem Eiropā, un lūk viņa skaidrojums. Vai jūs varat iedomāties, ka vienu no lielajām Eiropas Savienības dalībvalstīm vada kāds, kam ir Donalda Trumpa vai Viktora Orbāna idejas? Tā būtu katastrofa. Vācieši nebūs gatavi strādāt cieši kopā ar tādu prezidentu, un mēs varam saprast, kādēļ. Protams, Eiropas Savienības politiku reformu kontekstā viss paliktu status quo, vai tiktu pagriezts atpakaļ. Šobrīd cerība ir uz kreisā spārna vēlētājiem, kuru kandidāti neiekļuva otrajā kārtā, ka tie tad varētu atbalstīt Macronu. Bet interesanti, kā jau vakar prognozējām, tad vēlēšana pārsteigums bija galēji kreiso kandidāts. Politikas veterāns Jean-Luc Mélenchon viņam aptāju savulaik prognozēja 17%, bet viņš ir ieguvis 22%. Tad tikai par 1% atpaliekot no Le Penas. Un viņš jau savus vēlētājus ir lūdzis par Le Penu nekādā gadījumā nebalsot. Bet salīdzinot ar iepriekšējām vēlēšanām pirms 5 gadiem ir palielinājies to vēlētāju īpatsvars, kas ir izvēlējušies vienu no radikālajiem kandidātiem. Vairāk nekā puse Francijas vēlētāju izvēlējās kādu galēju labējo vai galēju kreiso kandidātu. Un divas Francijas tradicionālās lielās partijas, republikāņi un sociālisti, no kuriem nāca visi iepriekšējie prezidenti pirms Emmanuela Macrona, to kandidāti nav varējuši pārvarēt pat 5% barjeru, kas arī nozīmē, ka viņu priekšvēlēšanu kampaņas izdevums viņiem neatmaksās. Tas arī nozīmē to, ka franču tradicionālā partijas sistēma visticamāk ir beigusies. Tikmēr Emmanuels Macrons jau šodien devās jau no rīta savā priekšvēlēšana kampaņā uz Francijas ziemeļiem, kur ir daudz Marines Le Pen atbalstītāju. Un jādomā, ka Francijas prezidents plāno atgūt nokavēto, jo viņa kampaņa pirms pirmās kārtas bija ļoti īsa un jāteic, ka vāja. Tā kā nākamais datums ir 24. aprīlis, kad tad vakarā uzzināsim, kurš būs Francijas prezidents nākamajos 5 gados.